Re, viss ēters ir te! Šodien Starptautiskajā bērnu aizsardzības dienā vairāki Latvijas uzņēmumi ver durvis arī darbinieku bērniem. Atšķirībā no ēnu dienas, kurā skolēni iepazīst vecāku profesiju, šodien vairāk ir svētku diena. Latvijas televīzijā tā izvērtās par pamatīgu jampadraci kopā ar parasti aizņemtajiem tētiem un mamām. Jau tradicionāli televīzijas darbinieku bērni vecāku darba vietā iesoļo jautrā gājienā ar iemīļotā raidījuma gudrs vēl gudrāks vadītājiem priekšgalā. Televīzijas skatītājiem viņi ir redaktori, režisori, operatori vai pazīstami raidījuma vadītāji. Taču Katrīnai, Viktorijai, Annai un mazajam Kristoferam panorāmas žurnālisti Zanda Ozola valoda vispirms ir ļoti mīļa mamma. Tāpat kā Karīna Ruben abiem dēlēniem Ralfam un mazajam Martinam. Visi televīzijas bērni šodien priecājās par iespēju būt kopā ar vecākiem. Rotieties! Prakotā zombijiem! Un iet uz pitniku un ēst! Ļoti labi var skriet un spēlēties ar visiem. Nu, šis ir tas īsais brīdis, kad bērni saprot, kādai vecāki ir tik ilgi darbā. Nu, ko viņi tur īsti dara? Nu, viss kaut kas notiekās. Te ir gan burvju mākslinieks un visādas radošās darbnīcas. Nu, tā ir īstā vieta, kur tiem vecākiem būtu. Un varbūt tagad bērni nedusmosies, ka tie vecāki dažreiz strādā sestdienās, svētdienā un ilgāk nenāk mājās vakaros. Man bērnībā bija tā, ka es pats nebiju mājās. Ja man vecāki bija mājās, es nebiju mājās. Jo ar visu zaguzīti braukājot gan pa koncertiem, gan tūrējas, gan tepatās pa Latviju, tad nu, sanāca man pašam ļoti reti būt. Nu, bieži vien vecāki brauc man līdzi, lai apstītos, ko tad es tur daru. Nu, mani vecāki strādāja aviācijā, nu tad, protams, ka tā bija mīļākā vieta. Ja nebija zelta sietiņš, kurā es dejoju, tad, protams, ka es gribēju uz to lidostu. Es gribēju redzēt, kā tad tie gatavoti lidojumi un tikt uz aviācijas kuģa borta. Nu, tas bija pats sapņu piepildījums. Lai aicinātu domāt par karjeras un privātās dzīves līdzsvarošanu, vairākos uzņēmumos šodien notiek pasākums darbā bērni. Bērni līdz vecākiem devās ne tikai uz Latvijas televīziju. Šāda pat bērnu diena notika uzņēmumos Amigo, Radies Konto, Ventspils Reis, Grindex, Rīgas Tehniskajā universitātē, Lidostā Rīga, Latvijas Nacionālajā bibliotekā un Bērnu slimnīcā.